Labrītiņa. Nē, rītīgi labi piecelties ir no šādu skatu punktu, jā. 7:30 kaut kur. Nereālākā migla. Telts diezgan sasūkusies ar ūdeni, bet nekas iekšā nav iepilējis. Paši rīt pastās. Visur migla. Nu šitas te cepums gaisā, kas spīd gan labs. Kājām mēs aplikām kājām, mēs aplikām kājām. Au! Ej, kaut kas iedūrās. Ekskluzīvs skets, vai ne? Bet tas pats man vēl pašam acīs mīgla un vēl šī mīgla, un tad vispār ir dubultā mīgla. Līdz iesim un jākam būs jāstopē. Ja būs šitāda mīgla, ka mēs stopēs. Ziniet, kas ir pats rēcīgākais? Es runāju kameru. Čals traucē runāt. Es kamerā runāju. Es vlogoju. Es pateicu vienu vārdu. Mēs reāli vakar izlēmām šeit gulēt teltī. Tikai tāpēc, ka reāli tur ir kalni. Nenormāli lieli kalni. Vienkārši nenormāli. Viņus vispār nevar redzēt. Mēs piecēlāmies. Tur nav kalni. Kā tas ir iespējams? Neviens kalns nav. Mēs esam no visām pusēm kalniem. Nav kalnu. Pats labākais ir tas, ka mēs Mārtiņu bijām uz nakti noslāpuši kurpes, protams, zem somām, lai nebūtu slapši. Tagad es vienkārši 10 minūtes pastaigājos, un kurpes vienkārši nenormāli slapjas. Jēga pilnīgi nekāda nebija viņas saudzēt visu nakti. Es tikko 10 minūtēs visu sačakarēju vienkārši. Pilnīgi slapši ir. Nu tā, ka reāli, zini, kad basēnā iekāp pie kurpēm. Es nezinu, kāpēc, lai kāds vispār kaut ko tā darīt, bet tieši tāpat ir. Es eju un vienkārši tak nenormāli ūdens iekšā ārā. Nu jau rekūt šādi te izskatās. Pēc nepilnas pusstunda. Un viss te jau pazuds ir gan arī vai viss. Tikai tur bija. Jā, kalns var redzēt. Ja tur var redzēt, tur jā, kalni. Tur vispār jau viss ir redzams jau. Reku visu kalniem. To visu nevarēja redzēt. Sāk ritīgi sauli cepināt. Un ja no pašrīt jau šitā cepina, tad pa dienu būs vispār traki. Nu jā, šodien mēģināsim tikt uz mūsējo mērķi šīs dienas, kur vajag tikt uz Krkā National Park. Uz Nacionālo parku Krkā. Tur mums būs atkal ezers ar ūdenskritumu, kur mēs varēsim iet peldēties. Un cerams, ka mēs tur šodien tiksim. Sakrāmējāmies. Nu, dosimies tagad tālāk uz atkal mūsu stopēšanās vietu. Graičač, Zadēra, Nīkn. Un tad ir skrēdin? Skrēdin. Vai arī? Skraidi. Nereāli karsts ir. Es vienkārši dēgu. Nereāli. Visi dodamies. Paldies tev, daba, uz šo skaisto vietu. Tas ir laikam kaut kāds vispār nolēmts katrā ceļojumā. Vienmēr saplīst brilles, pastās, stikls izkrīt. Super. Kur es iešu tagad šajā, ne? Ideāli. Nu super, ne? Tas ir kaut kāds vārds. Aci jāliek atpakaļ. Hi, we're from Holland and we take these guys with us so they can go to the Krka waterfalls. Bye. Thank you so much. No problem. Bye-bye. Bye. Nenormāli reāli. Mums tālāk jātiek ir uz lielo ceļu, bet mēs nevarējām tikt, jo tur bija lielais bāns un mēs nekādīgi tur nevarējām iegriezt, jo tur viss bija aizņemts. Rītīgi reāli tas bija. Nenormāli life. Viņi bija no Amsterdamas un viņi brauc uz vienu salu, arī Horvātijā, kur atrodas diezgan tālu no mums. Viņi vispār uz otru pusi daudz, bet viņi rītīgi forši mums aizved. Akalēm stopēt, meklēt vietu. Jā, šausmīgi pozitīvi cilvēki. Iedeva ūdeni, pavelti vēl vienu pudeli. Karstums ir nenormāls. Tā, ka rītīgi knap var turēt. Tāda paša mūsu firma. Mums reāli, jā, mēs to itās izdzersim vienkārši dafigā šķīdrumu un mauksim.
Tie, 2,4! Jā, 2,4 km/h. Nu, es tev saku! Nebija vispār! 2,8! 2,9! Uzreiz pazuda, bet bija 2,9. 2,9! Kāds pārspēlot šito? Lūdzu, bet uz ielas. Es te redzu. Kāds 5 kilīši tikko nogājām. Esam uz šosejas mazās, kur ved uz lielo autobānu. Un mēs mēģinām tagad tikt uz lielo autobānu, lai mēs tik tālāk. Mašīnas te nāk rētāk. Tas arī ir labi, jo mēs esam uzreiz bezpalīdzīgāki un cilvēkiem varbūt paliks žēl bišķiņi. Varbūt tieši nē. Es tās sasvīdziņu un domās, kāds smirdīgs puika. Mums ir jātiek uz priekšu un tās ceļš tur iet un iet kaut kur tur tālu. Bet tu ko, es domāju, mums sanāks, nav ko uztraukties. Tagad mēs tālāk atnācām līdz robežai, kur jāsamaksā laikam pa ceļu, lai tiktu pāri. Un šeit reku ir ceļa sadalījums, un mums ir tieši jābrauc šeit pa labi, lai tiktu uz autobānu. Un, protams, te nenāk tik bieži tās mašīnas uz šo pusi, un nav tik viegli atkal cieši pārbaudīt, vai te varbūt kaut kur var stopēt bišķi tālāk pie tās, tuvāk pie tās lielās šosejas. Bet īstenībā ir diezgan zanusī šis viss. Gribās jau tālāk tikt. Ir tāda iespēja, ka varbūt var aiziet un stopēt, bet mašīnas 120 km/h bremzēs mums. Tas ir bīstām. Mums policija paņems tas toči. Nu gan izsūd. Jau ir pulkstenis kā 2 un mēs joprojām esam iesprūduši. Sākās problēmas. Diezgan liels. Un atkal 2 mašīnas aizbrauc garām. Šis viss sāk palikt zanusī. Iesprūst nav forši, kur ir drausmīgi karsts, maz mašīnas nāk un... jā, ar to jau pietiek. Jā, to pietiek. Mums vajag 20 km tikai uz gas station, uz uzpildes staciju. Un tur mēs varētu tālāk stopēt. Te ne veikala ir. Te mums ir tikai tas, kas mums ir nopirkts ūdens un bišķi ēdamais. Te nav veikala, te nav labi stopēšanas īpaši vieta. Nu, it kā ir, bet te daudz mašīnas nenāk. Horvātiem uz monētām ir rakstīts kuna. Kuna izklausās gandrīz vai kā akuna matata. Aku matana, akuna matata, akuna matata. There's no worries for the rest of your days. Na, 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 na. Kuna matana. Tas no Sīmas dziesmiņa kuna matana. Tas nozīmē, ka nav ko uztraukties dzīvē. Mašīna brauc no mums paveiksies. Ej, dīlais, baterija arī iet uz beigām. Super! Jo! Karoči, beidzot tikām 3 vai 4 stundas, teiksim. 4 stundas bija apmēram stopējām. Mēs esam apdeguši daudz un vispār tur kaut kādi rokas sāk jau pamat. Man sādega reāli. Reku, autobāņi, mēs varam vienkārši bliest tālāk. Mums te arī kafejnīca, kur var pārst, restorāns, mums ir toalet, mums ir ērtības. Karoči, maucam tālāk. Jo! Daudz paņēma vienkārši enerģijas dzēri, lai mēs te varētu pasēdēt. Ej, tik vēs, tik patīkams. Man liekas, mēs esam nereāli sarkani. Es jūtu, ka man sēja deg. Čals enerģijas dzēri, pastāvis monstri. Pēc 4 stundām jau bišķi jau viss šībers aizgājis kaut kur, ne tur, kur vajag čaiņiks, skeneris vai vienalga sauc kā grib. Laiks doties uz vietiņu stopēt, un mēs stopēsim uz Skradinu, kur ir ļoti tuvu mūsu tieši mērķi atrašanās vieta. Karoči, mēs braucam uz Skradinu, mēs dabujām tieši, kur mums vajag. Bet es nezinu, bišķi bailīgi ar viņu braukt kopā būs, bet nu, karoči, tu sēdēs priekšā vai aizmugurē, bet jātur soma priekšā. Vien aizmugurē nav jātur priekšā soma. Piestājām ieliet benzīnu, jo benzīns tulītās
izlādēsies. Šeit nopirks pāris bačus. Nu, un mēs drīz jau būsim klāt, pēc kāds pusstundas jau esam klāt, un šodien droši vien būs kaut kur jāpaliek pa nakti, kaut kur tuvāk tam parkam, un tad jau rītā mēs droši vien dosimies izpeldēties. Vai grūti sarunāties ar šito šoferi, jo viņš angliski vispār nesaprot, viņš pat man telefonā rādīja savu valodu, pārtulkot uz angļu, lai varētu mēs bišķi sarunāties. Kādā valodā viņš runā? Es nezinu, man liekas, vāču. Vācis, jā. Man liekas, tu jau māku vāciju. Hlībedich! Kaut kādi. Es neiemācījos, nevarēju. Ot tāda ir tā skola, tāpēc mācās visas valodas, ko vien var iemācīties, būs vieglāk dzīvē stopēt. Brauks iespējams tālāk, un mēs blēzīsim tur kājām bišķiņu, bet nu labi ir, nav tik trāk. Karači, klausies! Mūs atveda. Mēs esam jau tepat pie skradiņas, mums izlaida vienkārši rekutē tā pieejas. Viņš tālāk nebrauc, viņš brauc citu pusi. Klausies! Ej, tu gals! Ej, tu gals! Man viss pirksts sasvīt, man bija baili. Viņš garīs pie stūras aizmiga. Viņš šitā sēdēja pie stūras, es jau skatos acis. Man vienu brīdi likās, ka viņam šitā te galva aizgāja tā. Viņš tā, un viņš visu laiku dīdās. Viņš tad sēž. Bet ir traki. Nu jā, es Ir zinu. rītīgi traki. Ir, jā, es saprotu, bet nu, man bija baili, tāpēc es centos kaut kādas skaņas taisīt, bišķi to logu kaut ko virināju. Nopietni, es vispār nepamanīju. Man bija afigēni. Mēs vienā brīdī, man liekas, gan zavarējām. Viņš Viņš tur... tā, kaut ko viņš telefonā rādīja vai kaut Jā, kas? Pacēja galvu vienkārši. Jāgriež pa kreisi, Viņš rītīgi strauji. pirmīt iebrauc gan iz autobusā, jo tāpēc, ka tur cilvēki bija izkāpuši vai ko viņš nezinu, ko viņš arī. Otrais viņš rāda man telefonā, knapi izņēma uz āzi pagriezienu, klases pagriezienu. Čals sēž un šitās laiku roklēt klāk. Es domāju, moški viņš bija kaut kāda aizsargta no mušām, es nezinu, bet čals pie šitā te tur. Tad viņš šitā sēž. Nu jā, Es viņš redzu. mēģināja turēties. Es nezinu, kāpēc viņš rādio nelika. Viss ceļš bija klusums, vienkārši klusums. Nezinu. Kaut ko ik pa laikam prasīja. Bet viņš Tā jau izsījās reāls. nogurs, reāli, jā. Viņš nereāli nogurs. Es ceru, ka viņš apakaļ normāli tiks, jo viņš varēja kafiju iedzert. Es nezinu, es domāju, ka viņš dzers. Viņš, bet zini, kas tas ir tas čalīts, ka mēs sēdējām kafejnīcā, viņš mums blakus reāli sēdēja, kamēr mēs sēdām. Viņš kādu stundu mums nosēdēja blakus un beigās tas ir tas pats, kas mūs aizved. Viņš ir horvāts, viņš nav vācietis. Ja? Jā, viņš teica, horvātiski ir paldies. Es aizmirsu jau kā. Viņš Bet viņš šitīgi prasīja. ātri pateica. Jā, paldies, paldies. Nu, ko ejam iekšā skradinā un mums tur sagaida, ka mums tur ir vispār. Mūs jau sagaida Ceļš jāiet iekšā. atvērtām rokām. Šitē, lai tiktu pār šitam te ceļam 5 eiro jāmaksā. Mēs esam tupeļmotors. Labi, tikām pāri. Mums te ir kameras. Daudz kameras. Ir tāda lieta, kad mēs gājām pa tumsu. Un atradām te tādu vietiņu, kur varētu it kā taisīt teltu, bet mēs nezinām, kas šī pa vieta ir. Es domāju, ka mēs te taisīsim teltu un paliksim, jo mums ir jāatpūšās. Un tagad gados 5:30 no rīta gan jau celsimies, lai mēs varam doties uz to ūdenskritumu un izpeldēties. Tās te kaut kas bļaustās. Un te ir pilns ar futbola tiesnešiem, ja jūs dzirdat. Dzirdat to svilpi? Telts ir gatava. Neko neredz. Jūt kā smird. Tā nē, viss ir tā kā 5 zvaigžņu viesnīcā. Šī ir 8 zvaigžņu Nē, šeit viesnīca. daudz vairāk zvaigznes, ja tu tā gribi paskatīties laukā. Davai, čau! Galvenais, lai nesmird. Es varu iedomāties, kā jums nesmird, bet šeit tā smird. Visu dienu staigāja 4 stundas, stopēja, atbraucām beidzot uz šo vietu. Telts smird super! Jā, mēģina aizmigt. 10 sekundes un čals jau šņāts. Labākā vieta vispār, kur var būt visi tur pusē kopā. Un iesim tur lejā peldēties, pamam. Šeit ir liela prāta.